Ir viena minūte, es te pārdošu un nodarbojos. Es gribētu pārdot šito vērtīsnes, kā viņš saucās, man tāds bērnībā bija. Pa 1 eiro. Man vienkārši jānopelna naudiņu, lai es varu savai topošai sievai nopirkt dāvanu. Ir kaut kādas iespējas? No katras pa 1 eiro? Mums tā nevajag. Lūdzu. Es varbūt vajag kaut pa cīru. Labi. Viņš jums var piedāvāt cīru. Es varu piedāvāt. Kā nē? Kas notiek? Baigi žēl, nu labi. Jūs izvēlaties. Robert, es uz dārziņu ejot pakaļ bērnu un naudas makneņiem līdzi. Okei. Okay. Es arī kartas pieņemu. Es kartas pieņemu. Okei, okay, tad es izrakstīšu rēķinu. Učo. Okei. Es tev vajag mīkstās vantiks. Es varu pēc mums mājās ir daudz. Nevajag. Okay. Es uzdāvināšu. Es vienkārši uzdāvināšu. Lūdzu? Kas jāsaki? Lai tev veicās. Atā. Vučiņu varēja. Vučiņu. Tieši tā. Skriešu! Izlaiņu varu! Skrienam! Pasak man, kas ir paši labākie draugi meitenē? Pārējais tavu plus? Dimanti. Dimanti! Pārējais, tāpēc rociņas saliekam dimantiņā! Šādi te. Muguras ir taisni, šeit mēs esam. Te sakām paldies! Paldies! Te, Arturs! Paldies! Ainavs bauda ar sievu savu topošo zālītē. Veicik, noliecies guļus! Sāc strādāties pirmai gauz naktī! Veicikā! Nedzirdām! Paņem nestus pie Artur. Skriešu! Cēl augšā, Ilja! Tu nāc sēdies troņkrēslā. Pieceļam! Ceļam! Apkārgriezties! Un ar kaujas saucieriem mēs mīlam Arturu un Ievu uz priekšu skriešu mārši! Skrienam! Tā ceļa video stāvot, filmējiet? Mēs ātri. Ātri, ja? Jūs pagriezīsieties atpakaļ, mēs vairs tur nebūsim. Ko jūs filmējat? Jūs? Vecmēt balīti. Jā. Tad cerēju, ka tas būs pārsteigums, un tā policista. Jā, es jau. Pārēc dejojošu policistu. Nē, man viņš tagad jāņem visur līdzi, un brauks līdz vecīt. Ej, tu nost! Kā, lai viņi dabūt tajā mazajā minīti iekšā? Šampāniet viņai! Šampāniet studijā! Man tagad taisīs manikīru? Jā. Un ko jūs darīsiet? Mēs? Atpūtīsimies! Ej, tu nost! Uz lapačiem atziņu, kur tas ir tas I do, žināmziņu. Yes, tagad tu precies. Tā neesaties? Nē. Jā, es redzēju? Nē. Sūtos fantastiski. Gaidu, kas būs tālāk. Man ir viņa fonā. Yes, Artur! Kā tu sauc Arturs? Vai tu atnāksi, kad man vairs nebūs 16? Bet vai tu mīli?
mīlēsi, kad man vairs nebūs 16. Ā, nopietni! Meitenes, es teicu pāris dienas atpakaļ, ka kāzās limuzīnu negribu. Bet vecmai ballītēm man ir limuzīns, un tas ir vienkārši superīgi. Es šobrīd ir noticis, es esmu vienkārši tālā sajūsmā. Ne mūžam neko tādu negaidīju, vienkārši ir pārsteiguma pilna diena. Bet jūs esat labākās, es jūs ļoti mīlu. Oh, par jums!